Re! Viss ēters ir te! Šodien tiešsaistē notiks Latvijas kapitāla tirgus fórums Ambīcijas izaugsme ilgtspēja, kurā nozares eksperti un viedokļu līderi diskutēs par Latvijas kapitāla tirgus iespējām un arī dzen izaicinājumiem. Ko iezīmē jaunā gada sākums un kā finanšu sistēmas kapitālais remonts Latvijai pašlaik palīdz pārvarēt pandēmijas laika krīzi? To mēs vaicāsim Finanšu un kapitāla tirgus komisijas priekšsēdētāja Santai Purgēlē. Labrīt! Labrīt! Pirms šīs dienas formā ieskatāmies arī dažu tematu, kas vispārēji noteikti aktuāli. Gribam vaicāt par aizvadīto gadu, tomēr šogad pirmo reizi tiekamies par Latvijas banku sektoru. Jā, kāds tam pērnais gads pašmājās mums ir izvērties? Jā, pagājušais gads Latvijas banku sektorā bija vērtējams kā labs, salīdzinot ar iepriekšējo gadu, kad faktiski mēs iegājām pandēmijā, bankas bija ļoti piesardzīgas, veidoja papildus uzkrājumus potenciāli nedrošiem kredītiem, bet redzam, ka pagājušajā gadā jau situācija ir stabilizējusies, pelnītspēja ir pa kārtu lielāka, pat reizes lielāka nekā iepriekš, un tas liecina, ka esam uz pareizā viļņa un jāķer ciet arī tās iespējas, kas būs, ko prognozē arī ekonomisti Latvijas izaugsmē un jāturpina šī izaugsme atbalstīt. Kapitālais remonts, pelēkais saraksts, nu pandēmijas sēnā šie gandrīz jau šķiet aizvērsta riska termini, bet ļoti, ļoti būtiski, protams, nevar tos aizmirst. Un daudz bijis dažādu diskusiju par to, kā tad šis kapitālais remonts finanšu sistēmā ir noritējis. Vai šobrīd, nu tā, roku liekot uz sirds, varat teikt, ka tagad bankām pilnīgi viss ir skaidrs. Bankas diezgan ilgi prasīja tādu skaidru ceļa grāmatu, ceļa karti, kā tad rīkoties ar paaugstināta riska klientiem. Jūs pati teicāt, ka bankām nevis jāatsakās, bet jāvada riski. Šis šobrīd ir sakārtots? Es gribētu teikt, ka lielā mērā jā. Protams, darbs vienmēr mainās, nāk jauni izaicinājumi, jaunas situācijas, un mēs pie tā turpinam strādāt. Bet kopumā es gribu teikt, ka mēs esam ievērojuši, ka sūdzību skaits krietni samazinās, pat tiešām ir reizes mazāks nekā tas bija iepriekš, tieši saistīts ar banku darbību attiecībā uz uzņēmējiem, privātpersonām, ja piemēram par kaut kādu ar naudas atmazgāšanu saistītiem jautājumiem, tad es gribētu teikt, jā, ka bankas ir ieviesušas riskos bāzētu pieeju šobrīd. Ļoti veiksmīgi to realizē. Arī mēs jau pagājušā gadā veiktās pārbaudēs to esam secinājuši. Un lielā mērā jāsaka, ka vienmēr var kaut ko uzlabot, un mēs arī dodam savu atgriezinisko saiti bankām, ja tas ir nepieciešams un kurās jomās kaut kas vēl ir labojams. Bet kopumā situācija ir vērtējama kā ļoti laba un stabila. Latvijas ekonomikai pat laban ļoti, ļoti svarīgas ir investīcijas, jo skaidrs, ka ir vajadzīga izaugsme, milzīga tēriņa Covid-pandēmijas dēļ. Nu, investīcijas nozīmē, protams, arī ārvalstu kapitāla ienākšanu. Diemžēl joprojām nākas dzirdēt no trešo valstu pilsoņiem potenciālajiem investoriem, ka Latvijas bankas ar viņiem vispār neielaižas nekādās sarunās. Vienkārši nevar kontus vaļā un viņi nevar uzsākt šeit darbu. Es gribētu teikt, ka situācijas ir dažādas. Un, protams, ja investors nāk no ļoti augsta reģiona valsts, varbūt situācija, ka ir daudz skrupulozāka izvērtēšana, un mēs gribam zināt, kādā veidā pats investors tad pārvalda savus riskus un ar to darbojās. Bet, kā es teicu, šobrīd mēs ļoti, ļoti reti dzirdam par tādām situācijām. Un es gribu teikt, ka kopumā šobrīd sadarbība gan ar Latvijas investīciju, attīstības aģentūra gan bankām ir veiksmīga, un es gribu teikt, ka tāda arī turpinās. Tad nerezidents nav slikts tikai tāpēc, ka nerezidents? Noteikti nē. Nav tāda pieeja? Noteikti nē. Ja mēs skatāmies uz, nu, īstenībā vēl par to kapitālo remontu, vēl pabeidzot pašlaik pandēmijas laikā, ja nebūtu līdz galam šis remonts, pabeigts, viss nokrāsots un varbūt virtuves skapīši saskrūvēt. Mums kā pandēmijā būtu klājies arī banku sektoram tai skaitā? Nu, es domāju, ka jebkura kārtība mājās palīdz organizēties, palīdz strukturēt darbu. Un es domāju, ka, protams, mēs varam būt priecīgi, ka mēs to izdarījām pirms pandēmijas laikā, ja jo pandēmija atkal nāca ar citiem izaicinājumiem. Un es domāju, ka mēs iegājām spēcīgāki, daudz caurspīdīgāki riskus, ar prasmi riskus vadīt daudz labāk.
finanšu sistēmas kapitālais remonts nu, pavisam skaidri parādīja, ka Latvija nekāda mazā Šveice nebūs, tāpēc, ka vienkārši apstākļi ir sakrituši, tā kā ir sakrituši. Bet, ja mēs runājam par finanšu sektoru kā tādu, kur ir tā niša, kur Latvija var sevi atrast un tiešām arī nu, tāda starptautiskā līmenī labāk izpausties? Nu, es domāju, ka mums ir jāstāsta jebkura joma, bet es esmu vairākas reizes teikusi, ka mēs vairāk orientējamies uz kvalitatīvu, nevis kvantitatīvu apjomu. Tā kā mēs redzam, ka ļoti daudzās jomās, arī jaunajās finanšu tehnoloģijās, uzņēmumiem ir interese strādāt Latvijā. Kā piemēru varu minēt, šobrīd jau strādājam pie kopfinansēšanas platformu regulācijas un tur jau esam iesākuši sākotnējās sarunas ar šī biznesa pārstāvjiem. Jebkurā jomā šobrīd, kas attīstās, esam aktīvā dialogā gan ar esošiem, gan potenciāliem darboties gribētājiem šeit Latvijā un redzam, jā, ka tā interese ir un jebkurš bizness, kas šeit var pievienot Latvijas ekonomikai vērtību, ir šeit gaidīts. Jūs sakat, mūs vairāk interesē kvalitāte nevis kvantitāte, vai tas nozīmē, ka nu, tādu milzīgu finansiālā nozīmē izrāvienu mēs nevaram sagaidīt, viss būs tā mēreni? Es domāju, ka tādas attīstītu valstu veiksmes tieši pamatā ir mērena un stabila izaugsme. Ja, tie amerikāņu kalniņi, kuros mēs esam lēkājuši daudzus gadus no jau pagātnē, neko nepie kā laba nav noveduši. Tāpēc mums mērķis, domāju, ir stabili uz augšu ejoša izaugsme un tiešām vairāk kvalitatīvi, nevis kvantitatīvi. Forums, šīs dienas forums, kā jau pieminējām, tātad par ambīcijām, par izaugsmu, domājot par Latvijas kapitāla tirgu. Kā jūs teiktu, ja mēs skatāmies atskaites tādā nogrieznī, kas ir gada laikā paveikts un vai tā desmit soļu, ja pareizi atceros, desmit soļu programma, kas jau arī iepriekš tomēr arī tikusi ieskicēta, nu vai tā ir tagad tāds pamatīgāks, labāks atspērienu punkts būs, jo pagājušā gadā nu, ļoti strauji negāja tie soļus priekš. Jā, mēs, kā Finanšu kapitāla tirgus komisija, jau otro gadu tieši kapitāla tirgus attīstību esam ierindojuši kā savu top 5 prioritāšu sarakstā un ļoti aktīvi pie tā strādājam. Pagājušo gadu mēs iesākām tad gadu ar šo te 10 soļu programmu, kuru mēs prezentējām pagājušā gada fórumā un šī gada fórumā, kas notiks šodien, mēs atskatīsimies tieši tā, kā ir gājis visos šajos 10 soļos, bet es gribu teikt, ka šī 10 soļu programma ir sadalīt tādos trīs galvenos blokos. Pirmais bloks ir tā kā valsts iesaiste un iespējas, ko valsts var dot. Otrs bloks ir emitentu, ja tie ir tie, kas iet potenciāli emitēt savas akcijas vai obligācijas, uzņēmumu, iespēju paplašināšana un investoru, tie, kas vēlas atkal investēt šajos uzņēmumos aktivizēšana. Un jāsaka, ka viso šajos trijos blokos ir vērojama laba attīstība, un šodien tieši par to arī diskutēsim. Jāsaka tā, ka kā jebkura lieta, ko mēs sākam darīt, tas ir kā nelielu sniega bumbu sāk velt. Ja? Mēs to bumbu esam uzvēluši no tādas mazas pikas šobrīd. Es gribētu teikt par tādu jau nopietnu bumbiņu, bet tā bumba sāk ripot. Un tas ir svarīgākais. Aktivitāte fondu biržā darījuma skaita ziņā ir dubultojusies pagājušā gadā pret gadu iepriekš. Kopumā mēs esam 505 miljonus eiro piesaistījuši caur biržu jaunos darījumos. Un arī pēdējā tieši varbūt plašāk zināmā akciju emisija, kas bija degvielas tirgotājiem viršiem, parādīja, cik ļoti arī investori ir investēt griboši. Un faktiski jebkurš darījums biržā šobrīd ir divreiz vairāk pieprasīts nekā tos reālās iespējas. Pozitīvas tendences par to ir prieks. Būtisks pārmaiņu projekts ir Finanšu un kapitāla tirgus komisijas integrācija Latvijas bankā. Kāda būs jūsu pozīcija šajā jaunajā struktūrā? Par jauno Latvijas Bankas padomi lems Saima. Un šobrīd šo procesu vada Latvijas Bankas vadība. Protams, mēs esam sarunās, lai šogad, un mums ir ļoti, ļoti plašs un dziļš darbu saraksts, kas mums ir jāizdara, lai gada laikā mēs integrētos Latvijas Bankā un nākamā gada 1. Janvārī šī būtu vienota organizācija, kas strādā tā kā paralēli visiem citiem darbiem. Mēs pie tā ļoti aktīvi strādājam. Vai jūs būsiet klātesoši šajā jaunajā struktūrā? To mēs redzēsim, droši vien kā Saima lems. Gribētu?
Jā, noteikti.